Nu, jums izstāsta daudz gaišāks laukā. Tur var redzēt tālumā kalnos jau ir sniegs. Uz pāris nedēļas bija ļoti slikts laiks, ļoti slikts vējš un viss, bet tā jūra ir mierīga. Un ko mēs darām, ka jūra ir mierīga? Mēs laižam ar mašīnu pa ceļu. Ko laižam jaunos piedzīvojumus? Nu, cik daudz no jums jau padomāja? 3 video bija, Čalis nometās, netais vairāk. Nometās, mums vienkārši laiks bija tāds kāds nekāds. Pāris vētras par šito laiku jau ir bijušas un mums ir Ziemassvētku laiks. Kādreiz Latvijā šo sauc par lampiņu drūdzi, bet pie mums to nesauc šeit par lampiņu drūdzi. Tā ir vienkārši forša lieta, ko cilvēki dara uz svētkiem, izdekorē savas mājas, laivu mājas pēc vēlēšanās un vajadzības. Katrs izvērtē, kā viņš vēlās. Šeit var redzēt arī daudz dzīvokļu māju, katrs uz savu balkonu margas kaut ko uzkarina. Un šeit Čalis, manuprāt, pārcentās. Vai ir smuki, kā jums liekas? Šādi pasākumi pa starp vēl bija. Palīdzēja organizēt. Tā kā kāds varbūt arī bija uz to pasākumu, ko palīdzēja organizēt. Valdiņi man tur noreklamēja. Vēl ar laivu var izbraukt un pamakšķerēt makšķerēšanu Norvēģijā. Paldies, Valdiņ, es esmu televizorā skaties. Čau! Tā, laikam tagad uzpildīt degvielu un tad laižam tālāk. Nu ko, pildam benzīnu un tad brauksim. Tur jau saulīt sāk aiz kalniem parādīties. Ko, esam jūrā. Tā nekas vairs nav no tā, kas ir rāmi lēnām. Tur ir sniedziņš jau uz kalniem, vējš pūš. Kamerā to tā nevar pateikt, bet šūpina ok tā. Teikt karte, esmu mēs. Uz kuriem braucam? Tas labs jautājums, vai ne? Atkal saida. Maziņa. Pārāk liela priekš ēsmas, bet pārāk maz priekš ēkšā. Hau! Hau! Valkam ārā. Tā. Jaunā istabā saida maziņa. Vai nu zābaks, vai nu kabelis kaut kas ir. Nav nu zābaks, ne kabelis. Bet jūras zāle. Kāds maziņš saidiņš, ka izdomāja. Viņi grib uzsēsties uz lielā āķa. Ko tu viņai padarīsi? Vai tu viņai aizlieks to? Neaizlieks. Dusmosies. Ko tu? Ir tāda maza oranža gumijas dzīvtiņām. Viņi iet pie skubinātājiem. Brauksim uz lielajām, būs ēst. Raidījums saucās. Sakiet, lūdzu, kā šo visu var nemīlēt? Tur sākās jūra. Tur ir kaut kāda zeme bišku, alni bišku, saule bišku. Un tā pati jūra atkal atnāk apakaļ. Jūs varat redzēt. Sēnu uztaisīšu tur apakšā ik pa laikam parādu. Par cik ehalotā redzam, ka lejā ir daudz zīves, ņemam zem ūdens kameru un laižam lejā skatīties.
Un šeit mēs arī redzam, ka LiveScope nemeloja un lejā tiešām ir ļoti daudz saides. Speciāli esmu atstājis reālā laikā, kā viņas tur kustās, nevis palēnināt. Un tāpēc nav vienkārši dabūt pilkeru līdz gruntī. Un mūsu uzdevums ir pilkeru dabūt līdz gruntī tikai tāpēc, ka zem saidu bariem, blakus saidu bariem barojās lielie plēsēji. Un ar lielajiem plēsējiem es domāju paltusi, lielas mēnces, langes, brosmes. Un tāpēc katru reizi, kad pieķerās tāds mazs tad tu neesi baigi priecīgs. Bet tā ir copas sastāvdaļa. Kā Emīla Nedarbos teica, kad man ir naudas, es nedrīkstu dzert. Kad man nav naudas, es nevaru dzert. Mums ir tā kā nav zīves ir slikti, un ir mazas zīves ākali slikti. Kā tā? Vai tik līdz gruntī? Super. Skatāmies, kas būs. Kaut kas mums būs pusdienās garšīgs šodien. Kas tas būs? Skatīsimies. Bet, stīvējās labi pretī. Kas tas ir? Ai, lange. Bet smuka lange. Bet par visu pēc kārtas. Ko? Šī tāds zvēriņš ienācās. Langions. Tik pienācis ir pusdienas laiks, ka mums ir atnākusi saulīte apciemot aiz mākoņiem. Ko saulīte silda? Silts paliek. Saites ir daudz. Ļoti daudz. Kā? Gaidām, ka būs kaut kas interesants arī bez saidām. Laikam šeit nekas tāds nebūs. Un liela zivs. Un liela zivs. Kā es zinu, ka liela? Jo makšķeri iztaisnojās. Nē, bet izsaliecās. Nav tik liela kā pirmīt, bet ir. Un, protams, ka tā ir saidā izdas. Mūžīgais skaistums. Jūra, saule, putni. Stop. Kaut kas paņēma. Divas saidas. Varšu ņemt tā oranžu. Pilkeru un esmas zītiņa galā, bet mums nevajag nest, mēs laižam vaļā. Interesants kādā ziņā pilkers ir, jo viņam nav, nezinu, tāda nebija provēs просто. Viņam ir nevis trīšupurs esmu, bet strīķīšos ir diezgan palielti jāaķir. Ja jūs saprastu, tad uz rokas formu, tie ir 2 gabali. Un viņi griežās. Momentāli saidi paņem. Kā? Viss ir. Ļoti uzskatām varam redzēt, ka dažas ir. Vajadzēja laikam klikšķināt, cik zīves. Nezinu, kad 25. Bet, pamās. Mēģināsim nobraukt uz kādiem 70 metriem. Ko atkal viņus? Es jau zinu. Tur ir 2 saites. Kas tas ir man šodien?
O, dabūja, ja? Nu, veselēdus. Un tas ir kaut kāds lāsts ar viņām, vai kas tas ir? Uz vienā vietā apstājos, visu pilsa saidā. Es pabraucu 300-400 metrus tālāk. Nu, apstājos, provēršu uz gruntu nolaist. Nē, atkal pilsa viņa. Tas kaut kāds, nezinu, saidu lāsts, jā, nezinu. Tikai šamaņa, lai noņem. Nu jā, tas mums nav pa ezeru braukt. Viņš ir grātā. Kamēr braucām, pastāstīšu mazliet. Par šo laiku, kamēr neiznāca video, mums jau bija ziema. Lūk, kā tas izstījās. Tad mums bija pasākums. Lūk, kā tas izstījās. Un tā jau mēs gatavojamies nākošajam pasākumam. Iespējams, ka šī sērija iznāks pirms, iespējams pēc. Nu, lūk, kā tas izstījās pagājušo gadu. Varbūt arī būs daļa no šī gada klāt pierakstīt. No rīta varbūt nevarēja tā redzēt, bet lai kā būšu. Tur ir kalniem baltas micas jau. Ziema ir klāt. Ielikšu kādu bildi, kur var redzēt, kā izstā saules unda. Sniegienai kalniem aiz mugur. Saulītis fantastiska. Skats ir apburbuļojošs. Mums ir tādi 200 metri apmēram. Nobrauksim tādu garāku ceļa posmu, lai kamēr gaidām lielo zīvi, tad, ziemā ir kā ir. Izbraukt ar laivu. Ne tik bieži sanāk ziemas mēnešos, jo laikapstākļi ir kādi viņi ir. Un izbraukt un galu dabūt arī jau nav baigā interesi. Un, kad laiciņš ir redz, tad braucam nokšterējam. Bez jokiem 200 metros paņēma kaut kas, nezinu kas. Pat nezinu, cik jātina. Zinu to, ka tur ir galā zivs. Kas pa zīvi, cik liela zivs. Nav ne mazākās nojausmas. Aha. Es ar to domāju, ja. Gribējāt kontentu, te jums būs kontents. Kamēr es te vēl stundu tīšu, mums ierakstāt komentāru, kas tur būs. Kā jums liek? Kā es 200 metros pamanīju man to pilkeru vispār. Ļoti dzīvelīgs, jo esmu augšā un viņš vēl kaut ko mēģina man protestēt. Un kas tas ir? Nu, ko saulīt aiz muguras? Tāds brosmēns. Wow! 200 metri. Galva slāpjā, rokas bišķi vibrē. Arī pēc tik daudz reize. Jums tas būs noteikti kāds 20 līdz 20 minūtēm. Ko noskatīties, man tas ir piedod sieva. Dažas stundiņas ievilkās. Mums jau tūlīt tās būs saulriets. Ko? Skatām vajadzētu būt labam.
Zils debesis, gaiša pamale un jūra. Viens kadrā iekāpis tāds. Tā jau acu nav, tā ka saules spīta vispār nav. Sažmiedzies ir. Ko darīt, ka tev DNS ir 1,7% inuts? Samierinies un dzīvo tālāk. Pirmā mums bija langa. Langa mums ir uz 4 centimetriem pa visu galdu. Galds vēl nav apgreidots un nav līmelenti pielikt. Tad svars bija 6 kg. Gaļai mežonīgi augsti. Ziemā tagad caur siltu pirksti tiem cimdiem salst. Un viss, kas saistīts ar zivu tīrīšanu, visu to es izdaru uz laimes, vai krastā brauc tikai gaļa. Lūdzu, smuka filē. Lūdzu, veseli ēduši. Tie, kas ētīs viņi. Šī bija tiešām diena, ko es atkal izbaudīju jūrā. Un tikai tā, ka tu ilgāk laiku neesi bijis jūrā, tu saproti, cik ļoti no viņa pietrūks. Ja viņi tev pietrūks. Ir jau kam tam nepietrūks, bet jūs šo visu informāciju saņemsiet 20, iespējams 30 minūtes, bet es domāju līdz 20 minūtēs. Bet es sev pabaroju visu dienu ar šo jauko augajiem skatiem, jūru, ūdenī, saulīte man vēl uzspīdēja par godu. Ziemassvētku tuvējās straujiem soļiem. Cerams, ka vēl kāda sērija mums izdosies. Laikam stāk, ko daba teiks. Ja daba teiks, brauc makšķerēt, brauc. Makšķerēsim, filmēsim, rādīsim. Izbaudat dienu, rīt, vakar, kas tagad jums ir. Paldies, ka noskatījies. Ieliec laiku. Tu vēl te? Slēdz ārā, jāiet mājā, viss vakariņās.